biedrības Latvietis paziņojums. 23. jūlijā Liepājā apcietināts trīs zvaigžņu ordeņu kavalieris, kustības Helsinki 86 dibinātājs Linards Grantiņš. Pret viņu, līdzīgi kā pret biedrības Latvietis dalībnieku Leonardu Inkinu, ierosināta krimināla lieta par nacionālā naida kurināšanu, izmantojot automatizētu datu apstrādes sistēmu, datoru. Viņš savā interneta mājaslapā tautastribunāls.eu vērsies pret cilvēkiem, kurus uzskatīs par Latvijai un latviešiem naidīgiem, virtuāli piespriežot tiem nāves sodus. Varbūt nejauši, bet tieši Linards Grantiņš pārsūtīja Izraēlas vēstniecei fragmentu no Leonarda Inkina publicētā teksta, par kuru viņu tagad tiesā. 3. septembrī notiks jau 5. tiesa. Biedrībai Latvietis nav pieņemamas metodes, ar kādām Linards Grantiņš tika apcietināts, spārdot kājām, salaužot roku. Kādi ir Linarda Grantiņa dzīves apstākļi cietumā? Netiek sniegta medicīniskā aprūpe, gan salauztās rokas, gan izkaisītās sklerozes ārstēšanai. Ja šobrīd tā izturas pret Grantiņu, nākotnē tā izturēsies pret jebkuru patriotu, kurš būs kļuvis varai nērts.